Re, viss ēters ir te! Gājieni, sapulces un piketi tuvāk par 200 metriem no padomju armiju vai tās karavīru uzvaru un piemiņu slavinošu pieminekļa būs aizliegti. Nebūs ļauts izmantot arī padomju karogus un citu atribūtiku. Saimes deputāti šodien arī nolēma, ka par kara noziegumu pret citu neatkarīgu valsti atbalstīšanu turpmāk varēs atņemt Latvijas pilsonību. Latvijas pilsonību gan varēs atņemt tikai tām personām, kam ir dubultpilsonība. Šobrīd Latvijā ir apmēram 35 tūkstoši cilvēku ar dubultpilsonību. Savukārt personas, kam ir gan Krievijas, gan Latvijas pilsonība, nedaudz vairāk kā 3 tūkstoši. Informācija par to, ka attiecīgā persona veikusi kādu pārkāpumu, ar ko var atņemt pilsonību, sniegs valsts drošības iestādes. Bet apstrīdēt pilsonības atņemšanu personu varēs tiesā.